Raidījums tapis sadarbībā ar Restorānu policijas akadēmiju un siera ražotāju Sierštelle. Nekad dzīvē nav tā, ka nevarētu būt kāds jauns ēdiens, kuru mēs līdz šim neesam gatavojuši. Bieži vien tieši tāpēc mēs ejam uz visādiem restorāniem, jo tur ēdienu kartē ir kaut kas tāds, ko mēs mājās netaisam. Vai nu tāpēc, ka mēs to nemākam uztaisīt, vai nu tāpēc, ka mums nav uz kā to uztaisīt, tur vajadzīgās ierīces vai kaut kas tāds. Nu, labi, sakot, visādi mēdz gadīties, aizbraukt kaut kur uz kādu tālāku zemi un tur paskatīties, ko tad viņi tur īsti ēd. Nu, mūsu šefovārs Vadims. Viņš, starp citu, diezgan bieži ceļo kaut kur pa pasauli, paskatās, kā viņi tur pie viņiem dzīvo. Un pēc tam ar šādām te lietiņām padalās. Idejām. Un ir idejām padalās arī ar mums. Tā ir. Bet runājot par to, ko tu biji teicis par restorāniem, kad dažos restorānos nav iespējams kaut ko pagatavot mājās vai tamlīdzīgi. Es varu garantēt jums. Visu var mājās. Visu var mājās pagatavot. Ja grib, ja vēlies, ja nav blendera, nu, Nu, ir taču rokas. Ir taču rokas, jā. Ne? Tā kā vajag tikai gribēt. Es saprotu, ka šodien mēs taisīsim kaut ko mega sarežģīti, jo mums ir kartupeļu rolas. Jā. Es zinu, ka... Nu, tev prātā kaut kas nāk vispār? Man liekas, 95% Latvijas iedzīvotāji atnākot no darba gatavo tieši šo ēdienu kartupeļas rolā. Tad, kad mājās nekā nav cilvēku. Nē, ne? Jo pārsvarā visās mājās ir kartupeļi. Nu, vismaz laukos jābūt ar kartupeļiem visā katrā mērā. Jā, arī gribam, ka skapī kaut ko kāds kilograms ir aizķēries. Kāda vista kūti arī? Arī pieliekamajā jaunajos projektos, tur visiem ir vistas. Jumta, uz jumta. Ko tad pieši kam tev vajag tos 300 kvadrātmetrus uz jumta, ja tev nav vistas? Ja tev nav vistas. Bet, ja pa nopietnam mēs runājam, tad es biju aizbraucis uz Spāniju. Atpūsties, varbūt nedaudz ir kaut kāds iedegums jau, bet ir tā, ka man nācās... Nokrist no kalna. Nokrist no kalna, gandrīz vai. Nu jā, nedaudz arī ar traumām, kā saka, tas viss neapgāja cauri. Un lidojuma laikā viņam radās ģeniāla ideja. Jāuztais, kaut kas ir spānisks arī, ne? Jums jāparāda arī. Sāksim ar to, ka viens no tradicionālākiem pēc slavenās pēlies. To mēs arī jums parādīsim arī, kā gatavot. Seko nākamais ēdiens, tā ir spāņu tortilla. Jā, spāņiem arī tādi ir. Spāņiem arī ir. Mēs zinām, ka meksikāņiem ir tortillas. Mēs esam arī savu, mūsu raidījumus arī gatavojuši no tortillām arī burrito un visādus lietas garšīgas. Bet šoreiz mēs uztaisīsim spāņu tortillu un kas mums ir vajadzīgs. Kā jau jūs jau redzat uz galda, mums nekas dišs nav. Mums ir kartupils, mums ir olas. Dikti pieticīgi, es pateiktu. Dikti vienkārši tortilla izklausās, kā saka. Bet tur ir savi noslēpumi, kā viņi pagatavot. Tāpēc es jums vēl pateikšu, ka būs nepieciešams vēl sīri. Un tu mums atklāsi tos noslēpumus? Atklāšu tos noslēpumus. Vai nu arī neatklāšu, varbūt arī nerunāšu, kā saka, tajos brīžos, kad nedrīkstēs runāt, ja man kāds spāņu karalis tagad skatās. Mūsu raidījumu. Tā kā, sāksim ar ko? Sāksim ar kartupeli. Sāksim. Bet tev arī kaut kas būs jāizdara. Tā kā noteikti tu esi sailgojies pēc sīpoliem. Tāpēc es tev ļaušu viņu notīrīt un sagriezt salmiņos. Tev jau jāsāk atcerēties jau mana skola, kas ir salmiņi, kas ir kubiņi, kas ir ripiņas. Tas jau viss ir saprotams. Es atceros, ka es neatceros. Es pa to laiku griežīšu kartupeli uz pusēm un tādos kā trīstūrīšos. Mēs viņu taisam no nulas, mēs jums parādīsim, kā var iep... Praktiski šis ēdiens ir ļoti labs priekš brokastīm arī. Vai tu man atgādinās, kā salmiņas taisam? Uz pusēm. Šitā? Jā. Tiešām šitā? Jā. Un tā kā tu griezi, tā arī noliec arī uz sāniski. Šitā? Jā, jā. Tad es ļoti smalkos. Jā, var smalkos. Cik nu smalkus var.
Bet jā, šo ēdienu var pieņemsim gatavot pie brokastiem, jo te ir olas. Un tad jūs varēsit tev arī saprast arī, kas ir šim ēdienam. Pieteiks arī ar diviem parpaņiem. Kas šim ēdienam ir tāds līdzīgs brokastu ēdienam, kaut kas tāds jums redzams. Mēs varam uzsildīt jau pannu, lai mums uzkarst. Mums būs vajadzīga eļļa. Un viss sīklos? Es domāju, kad, kad nē, kad atstāsim pusīti. Trīs olas, sīklos, kartupeļi, olīveļļa, panna, vadīms. Nu, pagaidām tas ir viss, ko mums vajag. Nu, es pats pa sev kādu. Pagaidām tas ir viss, bet nu, mums vēl vajadzēs vēl... Tu vēl varēsi sagatavot mums sieru. Mēs izmantosim mūsu mājas gatavotu sieru. Drupināsim? Jā. Smalki? Jā, var smalki drupināt droši. Es pa to laiku, kamēr ielikšu septies kartupeļus jau. Pīsoliņus arī. Un sīpoliņus pēc tam mēs liksim. Cik tādu mums vajag siera? Siera mums vajadzēs kaut kādu... Nu, mazāk pat kaut kādu... Tad normāli šķēli. Tā. Jā. Un drupinam. Un drupinam. Varam drupināt vēl, nedrupinam vēl. Nu, to arī sadrupināt uz galda. Jā. Uz dēļa attiecīgi. Es gribēju teikt. Jo mēs pēc tam liksim tad bļodā. Es pagaidām sagriezīšu petersīļus. Pa to laiku mēs sakulsim olas. Labi. Attiecīgi uz diviem vidēji tādiem maziem kartupelēšiem vajadzīgas trīs olas. Puses sīpols. Tad mums ir vajadzīgs tāda ierīce kā putotājs, putojamā karota. Mēs viņu kārtīgi izmaisam olu, pieliekot šķipsnu sāli, varbūt pusotru. Tev ļaušu pipariņus. Jo, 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 daudz. Kādus pietiek. Kamēr tu neredzi. Kamēr tu neredzi, tad var vairāk pielikt arī. Kā saka, tagad jau augsti mēneši sāk tuvoties, vajag pipariņu, lai... Lai jūda no iekšpuses. Jā. Pamats ar kartupeļiem un sīpoliem, ja tā mēs tā runājam, tad... Tā kā mājās cepam kartupeļus, mājās salmiņos sagriežam, pieliekam sīpolu beigās tādus kartupeļus. Tāds pats princips ir arī šeit, arī šim ēdienam arī. Tāpat mēs arī to visu izdaram. Tikai spāņiem patīk to visu darīt. Es no sevis tā kā pielaboju nedaudz viņus, jo viņiem patīk visu darīt lielā eļļas daudzumā. Ja pieņemsim, kā man bija rādījis šefpavārs, kad viņam kartupeļi peldēja eļļā. Tie ir lieki eļļas izdomi, es viņam pateicu, jo viņš pēc tam viņus izkāš, nosusina un tad liek tur iekšā. Jā, bet viņiem jau eļļa, tur noteikti no ūdens vada tek, tur jau... Kā no krāna. Bet nē, tā sala, kas viņai jau tas pats bagātīgākais, ko es redzēju no produktiem, tas ir banāns. Oh, tur aug banāni. Nu, 40% no salas ir banāniem, laukiem. Viņi tikai kartupeļi jau zemē un tad viņus vēlc pa vienu bārā. Nē, viņiem ir tādas, tā kā, tādas mazas palmiņas. Tādas. Ir vēl tur banāna lapas, kuras arī var izmantot ēdienos. Tā kā mēs bijām sushi taisījuši, ir arī ēdieni, kur banāna lapās ietina arī kaut ko. Jā. Un tad taisa, kā saka, tītiņus, banānu tītiņus, banānu lapu tītiņus. Bet jā, kad es biju, viņiem bija tikai tā sezona varbūt sākusies, es nezinu, bet tie banāni viņi bija mazi tādi, zaļi tādi. Gribēju atvest tā kā uz Latviju, bet... Nu, bet muļnieks nelaida cauri. Muļnieks. Ko tu jēlu vedīsi? Labāk nopērts
veikalā. Tā no zemi mūsu. Jā. Jā. Nu jā. Tad, kad jau tādi pus zeltaini kartupeļi, pus jēli jau, tad mēs varam klāt likt jau sīpoliņu. Un no savas puses arī, tāpēc arī es cepju mazākā eļas daudzumā. Bet tāpat mēs sagatavosim papīriņu. Mēs uzliksim papīriņu. Un nosusināsim tad mazāk tos tauciņus, lai ir. No savas puses, ko es šai spāņu tortilai pielēju klāt, tā ir paprika. Tie ir zaļumi un tas ir siers. To viņi tā kā, to viņi izmanto, bet tādos, kā saka, īpašos gadījumos. Kad... Viņiem tak šitie, tur man liekas, tā kā mums vābo, ne? Neredzēju. Pieliksim arī nedaudz arī garšu kartupeļiem, pieliksim nedaudz sālītu kartupeļiem. Un varam pielikt arī jau papriku arī. Tas mums dos tādu smuku krāsu. Zaļš. Sarkans, balts, sarkans, zaļš, balts, kaut kas līdzīgs luksuforam, tikai dzeltens vēl. Raidījums tapis sadarbībā ar Restorānu policijas akadēmiju un siera ražotāju Sierštelle. Mēs esam atgriezušies mūsu pavāra raidījumā Pipars un Mēls. Gins joprojām stāv, gaida. Rezultātu. To ēdienu, ko mēs šodien ēdīsim vakariņās, kā saka. Mums kartupeļi zeltaini ar sīpoliņiem papriku ir apcepušies. Mēs ieliksim uz salvetītes, lai maksimāli noņemtu eļiņu. Un šai pašā, šo pašu pārnu mēs arī atstājam sildīties. Pielieksim pavisam vēl nedaudz zeļas, jo tur vēl kaut kas vēl palika no kartupeļiem. Mums viņu vai, un šobrīd mums vajag pacensties tā, lai kārtīgi uzkarst tā panna, lai jau tā tortilla sāktu. Tad, kad pannai sarkans dibens, tad ir labi. Tad, kad pannai sarkans dibens, tad ir labi, jā. Tagad viņai ir arī sarkans tāds tumši. Bet... Ļausim nedaudz tā kā atdzesēties viņam pāris minūtes, bet pa to laiku mēs varam pielikt jau pie olas sieru. Mēs varam pielikt zaļumus. Mēs to varam pamaisīt. Gins jau, gintam jau niez rokas jau. Man es nevaru sagaidīt. Kaut ko. Tie noslēpumi. Noslēpumi. Mēs tagad tā... Droši tagad varēsi arī izmaisīt ar visiem kartupeļiem. O, jā. Tas viss tā kā kopā. Jā. Visu paņemsim, ieliksim priekšā. Es tā saprotu, kā visiem kartupeļiem putot vairāk neko nevajag tikai tā Nē. Vienmērīgi samaisīt. Jā. Tas mums ir kas sanāca. Tagad visiem liekas. Mums ir... Omlete, jā. Bet spāņi to sauc kaut kā savādāk. Viņi saukā to par tortilu. Liekam panā. Un mēs viņu nedaudz tā kā izmaisam jau iekšā, lai tas jēlums ir jau mazāks jau. Tagad mēs gaidām to brīdi, kad būs nākamais solis. Lai to soli īstenot, mums ir jāsagatavo šķīvis, kas aptuveni ir nemazāks par pannu. Es jau cerēju, ka tu jau lai neiekrīt. Šķīvi, nē, viņš jau... Bet lai ir aptuveni pannas diametrā izmērā, var nedaudz lielāku arī, jo mums būs viņa jāpagriež. Tāpēc mēs šobrīd pagaidām to visu procesu paturam noslēpumā, kā es to izdarīšu. Pagaidām mēs gaidam to brīdi, kad viņa sāks nedaudz no apakšpuses jau brūnināties.
Viņam jāpanāk tā brūnā krāsa. Ja kā tu zinās, ka viņš no apakšpuses ir brūns? To? Redzi, ka tev virspuses. To mēs varam droši ar lāpsītes palīdzību kaut vai vienu sānu vienkārši tā pavērt uz augšpusi. Tas ir tā kā lūrēt. Lūrēt. Pie kaimiņu durviņu par atslēgas caurumu apmēram. Jā. Vai kāds ir mājās vai nav mājās? Tad, kad vīrs atnāk pēc darba, atbrauc pēc komandējuma, viņš tā parasti jau laicīgi pirms pārbauda jau. Pirms tam kārtīgi pavērās atslēgas caurumā. Jā. Vai tur nu, ir? Ko braukāt pa komandējumiem, jāstrādā mājās. Tieši tā. Vai arī viņš liek atslēgu un... A, tur jau priekšā. Tur jau priekšā, jā. Viss ir. Bet, jā. Nu, tas ir aptuveni līdz divām minūtēm tas process. Pusotra minūtē. Tas process, kad apakšā viņš tur tā kā piedeg, apbruninās. Un es domāju, kad tas īpašais brīdis, tas var arī sākties. Jā. Liekam šķīvi. Uzmanīgi vērojiet. Liežam otrādāk. Pankš. Un liekam atpakaļ uz pannas. Neko sev. Un šķīvi mazgājam. Un no otras puses arī aptuveni līdz pusotrai minūtei mēs viņu pacepam. Tikai nemet. Nemetīšu, jo mēs viņu jau liksim uz šķīvi. Viņi taisa viņas arī biezākas arī. Vēl uz pusi biezāks viņiem patīk arī tādas, ka izskatās. Bet no mūsu šī spāņu tortilla, kā viņi to sauc, mūsdienās mēs sauksim viņu par parasto omleti, bet kaut viņa... Kaut kas tāds tā kā starp pankūku, starp omleti, starp kaut ko. Bet jebkurā gadījumā tas ir ļoti ātri un ļoti garšīgi. Jā, mēs varam vēl dažas lapiņas bazilika. Uzlikt, lai svaigums ir, un pāris pilītes eļļas. Un mūsu spāņu tortilla, kā jau minēja brokastīs, piemērots ēdiens ir gatava. Pats galvenais šajā gadījumā ir tas, ka mēs aizējot pēc tam uz darbu, varam ar kolēģiem vienkārši nu, tur tā pļāpājot. Es šodien no rīta brokastīs ēdu spāņu tortilu, vai ne? Un tas nav tā, ka es šodien no rīta brokastīs piepiļījos kārtīgi ar ceptiem kartupeļu un olu. Nu, jā. Un tas nav. Nu, viņš teiks, ka rīt uztaisīšu parastu omleti. Jā. Bet šodien man bija spāņu tortila. Spāņu tortila. Skan. Jā. Nu ko, aidā, pēc krājumiem uz pagrabu vai pieliekamā, nu, to vēl var šodien paspēt uz vakariņām. Var jau kaut vai aiziet uz kūtni, varbūt kādas trīs solas jau gatavas. Jau ir. Man, es dzirdēju, man liekas nokrīt. Kikerigu! Es kādu brīdi iepriekš biju aizbraucis uz Spāniju. Man... Ko tu neteiksi? Un man! Es jau biju gatavs gan iziet teviņiem plīdi, lai tu arī būtu... Kā redzētu to visu, kas tur viss notiek, lai pēc tam nebūtu tā, ka... Es biju mājās, to varēju paņemt. Paelija nav spāņu ēdiens, tortila nav spāņu ēdiens, bet es atvedis arī spāņu desertu. Nu, tad būs jānotic, ka tu tur patiešām esi bijis. Jā. Un mums spāņu deserts sauc ļoti tāds interesants vārds, varbūt liksies pat smieklīgi. Čuros. Ha, ko ne? Nu, latviešiem ir tāds vārds viens tāds... Līdzīgs. Līdzīgs, bet tas nebūs tas vārds. Mums priekš čurosiem, saldajiem, desertam, būs vajadzīga mērce. Tā būs šokolādes mērce, būs šokolādes mērce vajadzīgs saldējas krējums, pati šokolāde. Mums būs vajadzīgs sviests, milti, ūdens un nedaudz kanēles un cukurs. Cukurs? Jā. Un olas arī. Mums būs vajadzīgs arī, protams, ka pagaidām mums vēl vista nav izdējusi olas, mēs pagaidīsim, kamēr tās olas tā kā būs izdējusi, tāpēc mēs arī tagad šobrīd turpināsim to visu stāstu ar to desertu un sāksim ar to mērci. Mērcēm mums vajag vienkārši saldo krēmu paņemt, ieslēdzam
plīti. Viens pret viens šokolādes mērcei proporcijas ar saldokrējiem. Jā. Šokolādu nedaudz sasmalcinam. Tas ir, lai ātrāk kūst, vai tā vajag? Tas, lai ātrāk kūst. Jo viņi ir izturīgi, kur Gins nevarēja viņu tā kā pārlaust, tad jau ir izturīgi. Es esmu tik švaks, ka es nevaru pārkost šokolādu. Tā ir. Mums šokolādu pievienojam klāt. Ā, šoreiz mēs nekādos tvaikos viņu nepeldēsim, tur nepeldināsim. Tur nekādas pirtis nenotiks. Vienkārši normāli iekšā un lai vārās. Jā, mums. Pareiz, nav ko niekot. Vienkārši. Deserts būs. Tavi draugi spāņi ir gudri cilvēki. Liekas darbs nekad nevienam nav nācis pa labu. Viņi ir slinki. Protams, un es viņus atbalstu. Jūs mani dzirdat spāņi, jūs esat slinki. Varbūt man rados ir kāds spānis, bet kaut kur mums ir kopīgas rakstura iezīmes. Tāpēc darīt to, ko var nedarīt. Jā, uzliekam tādu vidēju uguntiņu, lai top. Pa to laiku, kas mums būs vajadzīgs? Tālāk priekš šī slavenā itāļu deserta čuros. Krūbiņi. Krūbiņi. Šofērs piestāja pie krūmiem. Mums sagribējās čurosus. Jā. Un tur kā reizē iz meža ir tie čurosi arī. Tur tieši ir kiosks, kur var dabūt labus čurosus. Tad mums būs vajadzīgs 235 ml ūdens, 120 grami milti, praktiski pusi mazāk. Uh-huh. 3 ēdamkarotes sviesta. Sviestu. Tur pilnīgi droši vairāk mums nevar atļauties. Nē. Sviestu mēs liekam iekšā. Tur pat pie ūdens. Un pievienojam vēl nedaudz olīveļu. Visu mazas pilītes. Sviesta ar olīveļu. Nebūs trekne. Spāņi. Spāņi, ko izdomājuši, to arī daram, kā saka. Un tagad gaidam, kamēr šis viss, kamēr sviests izkusīs. Pa to laiku pārbaudam šokolādes mērci. Un tāds treknis šokolādes dzēriens ir sanācis saldējis krējums ar šokolādu. Tāds karstā šokolāde. Jā. Bet mums šokolādes mērci ir gatava. Mums šokolāde ir izkususi. Mēs viņu varam droši sagatavot kādu trauciņu. Mēs droši varam sagatavot kādu trauciņu. Un ieliksim viņu tur. Es varu parādīt pat, kā izskatās. Es varu pastāstīt, kā smaržo. Oi, tie, kas uz pasaules padzīvojuši mazliet ilgāk, tie atcerēsies tos laikus, ka Rīgā pa mieru ielu. Tur pat nevajadzēja pa mieru ielu tajā rajonā, ka gāju un jūtu to smaržu, kas nāca no fabrikas laiva. Šausmas, un apmēram tā mums šobrīd te smaržo, bet tur pie laivas gan tā vairs nesmaržo, tur vispār vairs nesmaržo. Tur nesmaržo. Šokolādes mērce gatava? Šokolādes mērce. Katliņu nomazgājam, turpat nosusinam, ielējam parasto rapšu, augu, eļu. Kāda jums ir to? Bez smakas, vai ne? Nu, bez smakas, jā. Uh-huh. Ieliekam un karsējam līdz kādiem 170-180 grādiem. Ja ir termometrs, kā mums bija iepriekšējos raidījumos, mēs jau šeit varēsim jau izmēģināt ar to pašu masu jau skatīsimies pēc, kā tas izskatīsies, tā kā. Varbūt paprasīsim, lai mums kāds iedot lapstiņu, varbūt jums ir lapstiņa? Nu, jūs mēs nevaram atrast lapstiņu. Jūs skatāties uz mums un jums mūs nav žēl, nu iedodiet lapstiņu. Nu. Paldies! Paldies! Tātad mums sāk jau nedaudz vārīties sviests. Tad mums tagad mēs pieliekam nedaudz sāli. Mazu šķipsniņu un cukuru, kādas trīs palielas šķipsniņas. Jā. Trīs palielas šķipsniņas. Tagad mums būs vajadzīgi milti. Mēs visu izmaisam vēl tur kārtīgi. Klausies. Šokolādes, treknējs, saudējs, krējums, sviests, cukurs. Tu esi pārliecināts, ka nekas neaizlips? Nē. Mums atvērsies tieši. Labi. Tev labāk zināt, tu biji spārnījā. Ielikam miltus.
Un tagad kārtīgi izmaisam, lai sanāktu viendabīga putriņa. Nu, ne putriņa, bet te jau būs tā kā tāda kā mīkla. Sakiet vēl, ka pavāra darbs nav smags, fizisks darbs. Es pilnīgi dzirdu, kā viņam uzkoļ krakšķi šobrīd. Un kauli. Mēs varam tagad slēgt laukā un pārlikt šo mīklu pļodā. Pats galvenais šajā procesā ir tas dongs. Tā kā kādā varbūt japāņu. Lai mēs varētu tagad sākt filozofēt par to, ka šīs skaņas, vibrācijas pāriet uz mīklu un tur notiek procesi. Un... Tā ir. Gan jau, ka tā ir. Tagad mums ir tāda mīkla sanākusi. Nu, tā kā tāds biezeris, klīsterveidīgs. Mums tagad viņam vajag panākt, lai viņš atdziest. Lai atdziest, mēs vienkārši ļausim, lai viens viņu ikvēl laikam pamaisa ap sienām, izliek tā kā... Izsmērēt gar sienām. Eļa tur krakšt, tā kā malka uguns, kurā tad viss kārtībā būs silts. Viss notiek. Šitas Mīklai ir jābūt aptuveni tādai kā... Kā var iebāst pirkstu, jā. Jo, ja mums būs pārāk karsta tā mīkla, tad mums būs olu kultenis pēc tam beigās. Jo mums vajag tagad pievienot pa vienai olai šajā masā. Tāpēc es tagad ļaušu tev... Iebāst pirkstu. Pievienot pirmo olu jau iekšā. Tu gribi teikt, ka es viņu vienkārši iešķiļu tagad iekšā viss? Jā, iešķiļu iekšā, es viņu maisīšu. Nu, maister, var? Jā. Jūs zināt, ko nozīmē spēlēt klavieres četrocīgi? Četras rokas spēlē klavieru. Nu, divatā tātad, ja? Divatā. Mēs var teikt, šobrīd darām kaut ko ļoti līdzīgi, tikai nu, muzika cita. Mums tādi kļokšķi tev un šļokšķi notiek visu. Nākamā. Tādi, un bļāvienu no vadību pusi. Nākamā! Nepļurkstam, darām. Ha? Nu, strādā kopā tādi, nu. Viss es savu darbu esmu izdarījis. Tagad jāsanāk tādai, kā, nu, stingrai. Tagad tāds labs biezenis, kā sakat, tagad varētu nosaukt šo masu. Ļaušu tev arī man palīdzēt ar nākamu uzdevumu. Mums ir konditorijas maiss. Mums ir uzgalis. Šitā te? Jā, šis ir tas uzgalīts. Šis ir tas uzgalīts. Jā. Un mums masa ir tāda. Tapusi. Tā kā varētu teikt, tāds tā kā tāds... Riktīgi bies vaniļas krēms. Un es tagad man ļaus atvērt viņu. Un upa! Tur ir. Un es ielikšu. Nē, šitas jau sanāk, tā kā ir tās meiteņu erotiskās dubļu cīņas, dubļu vanā. Mums te kaut kas sanāk. Tāda līdzīgs ir mīklu. Tikai viņš tek ārā tā no smūka. Jā, tur ir to galu. Tālāk es tev tūlīt palīdzēšu jau. Ko tu turēt galu? Pārņemšu visu savā vadībā. Nomazgāšu rokas. Nē, man patīk. Labs darba sadalījums. Es te turu ar abām rokām. Viņš aizies nomazgās rokas. Gins man ir palīdzējis. Tagad mēs... Tagad es mazgāšu rokas. Mazgās viņš rokas. Es pa to laiku aizgriezīšu šo pusi ciet līdz tam brīdim, kad viņš ies uz augšu. Tātad nākamais solis, ko man Gins vēl palīdzēs, būs... Viņš paņems šķēres. Viņš paņem šķēres. Viņš paņem šķēres. Un? Ko viņš griezīs? Skatāmies uzmanīgi.
Tātad, attiecīgi, es tagad pilināšu trubiņu, un tev būs jānogriež. Un tu saki, ko aptuveni tajā brīdī? Šādu daudzumu es nospiedīšu. Pagaidi. Būs labi pagaidām. Ha, ha. Kaut ko tādu es gan pirmo reizi mūžā daru ar šķērēju mīklu griežu. Es arī tikai biju ēdis pirmo reizi šo. Tagad es mēģinu jums parādīt, kā tas izskatās, kā es to darīju tur. Lūdzu sagatavo salvetīti. Mums būs... Patiesībā tie, kas neredz šobrīd, es varu pastāstīt. Tur katlā izskatās, ka kāds būtu sapūtis celtniecības putas. Var arī tā to nosaukt. Tā uzpūšās ļoti skaisti. Mūsu topošie čurasi. Varbūt mēs viņus pa daudz tur saspiedām, bet nu, es ceru, ka mums... Mēs kā viņi uzpūšās tā kā tādi baloni. Jā. Mēs pa daudz ielikām, mums tik daudz nevajadzēja likt. Labi. Pirmie čurasi vienmēr aiziet šķērsā, pēc tam jau... Krieviem ir tāds teiciens arī, kā saka. Pankūkām, vai ne tādi arī? Mēs varam ieviest jaunu sakām vārdu. Ai. Pirmie čurosi. Čurosi koma. Nu, tad cepem viņus tādus zeltainus. Tātad padosim man to. Sāksim likt jau ārā. Es, godīgi sakot, nebiju domājis, ka viņi tā uzpūtīsies. Bet tagad pasaka godīgi, tas, kas sanāca mums abiem kopā ar tevi, ir kaut kas līdzīgs tam, ko tu ēdi tur? Ir kaut kas līdzīgs tam, ko es ēdu tur. Pamēģināsim vēl pāris uztaisīt. Bet pagaidi. Griez. Tātad... Nākamais process, mēs sāksim jau prezentēt mūsu čurus. Mums jau ir čurus, un tur vēl ir čurus, un pilnas malas ir ar čurusiem, un operators tikko aizbāza ausis. Jā, ar kaut ko viņš tagad dzirdē. Ar kaut ko aizbāza, viņš tas čurus. Šito viņš nevar klausīties. Nākamais solis. Tā kā mums vēl top vēl šie pēdējie čurusi, tad mēs sāksim... Tad es noprotu, ka man griezt vairs nevajadzēs šobrīd. Nevajadzēs. Sagatavosim panējumu. Panējumu mums vajadzēs cukuru. Jo tālāk, jo trakāk. Tagad mēs panēsim cukurā. Un kanēlis. Zvaniņš skan, zvaniņš skan. Mums būs tāds kanēļu cukurs. Ja šitādi piešāja pie tējas, tad sanāk labi kanēja tēju, vai ne? Sanāk gan. Panējam čurusu šajā cukurā. Mm-hmm. Kaut ko jaunu varēsit, kā saka, pamēģināt, izmēģināt. Arī. Tā smaržas vieni vērķom, nu, labi, pats... Uzreiz tāds ziemassvētkiem tādi. Pats tas uzpūstais spuļķis nemaz neko tā īpaši nesmaržo, bet tas kanēja cukurs. Ah! Ai, roku veiklība un nekāda apmāna. Tas viss šeit tapa, var teikt, ar Vadim rokām. Nu, es te arī mazliet maisījos pa kājām, nu, tāds darbs, bet... Patiesībā ir ļoti fantastiski, tā cilvēka vadījums dodās kaut kur ārpus Latvijas, paskatās, ko dara tur, ko ēda tur, no kā dzīvo tur, un pēc tam to parāda mums. Un kāpēc mums nevarētu būt mājās vakarā šāds deserts? Vārdā čurus. Vārdā čurus. Nav ko smiņķināt. Droši vienki daudz vārdu, mūsējie latviešu vārdu pie viņiem Spānijā skan tikpat smieklīgi kā šitas pie mums. Jā. Bet žēl, ka mēs nevaram to smaržu nodot. Nu nevaram. Tad tu ziemassētku uzreiz nākas. Mandarīna tādu prasās arī, jo kanēlis dod tādu ziemassētku. Tā kanēlis. Tagad ar piparmētru kopā vispār tas ir. Svaigs.
Svaigs vakara, augsto vakaru, sasildošs deserts. Super. Mēs darbojāmies arī kādu brīdi atpakaļ ar šokolādi. Viņa nav aizmirsta, te viņa ir. Un ir lietas, kuras nevar izstāstīt, kuras vajag vienkārši parādīt, vai ne? Tas darās tā. Šoti, tā kā šotiņas sklinks, labu apetīti. Atstājies man šeit. Paņi teikt, tu belisumā. Es te palieku dzīvot. Atā. Atā, man nav laika. Atā. Raidījums tapis sadarbībā ar Restorānu policijas akadēmiju un siera ražotāju Sierštelle.